Nu, dāmas un kungi, nu, ilgi jau tas bija jāgaida, bet laikam jau tā pirmā cīņa būs jāpiesaka pēc kickboks noteikumiem. Lūdzu, aicinām Staņislavu Makarenko, Latvija, Rīga! Lūk arī Stanislavs Makarenko, Muitai akadēmijas audzēknis, treneris Luksjēna kungs, titulēts kickboksers, lūk arī viņa treneris. Sasveicinās ar publiku, pieņem savu sarkano stūri, lai sagaidītu savu pretinieku. Makarenko ir ļoti titulēts sportists, vairāk kārt ir uzvarējis attiešiem vēl kickboksā, Muitai, lūk arī viņa pretinieks. Vladimirs Šarakovs, salīdzinājumā ar Makarenko Šarakovs ir maz pieredzējis, bet nu, redzēs, kur rādīs cīņu, nevienmēr uzvar tas, kurš pēc papīriem ir stiprāks. Ringa meitenes, kurdi bez tāma. Sākotnēji šī Makarenko bija paredzēta cīņa ar titulēto MMA cīkstu un Andreja Zuļa kūdīznieku, bet taču kūdīznieks nedēļ pirms satricībām gūt savainojumu un bija spiests atteikties no cīņas ar Makarenko un tātad pēdējā brīdī viņa vieta ieņēma Šarako. Un ko sportists koncentrējas cīņai. Tiesnes izstāsta atkārto noteikumus ātri. Ko drīkst, ko nedrīkst. Protams, viņi jau tāpat zina, kas un ko, bet nu, lai neaizmirst, tad sasveicinās. Un pirmais rauns. No Šarakovs jau metās uzbrukumā. Makarenko skatās. Hop! Izskatās, ka te nebūs ilga cīņa. Jā, haikiks smuks, vēl viens haikiks. Viss. Knockdowns. Tagad tiesnieks skaita līdz 8, jo spējas. Jā. Šarakovs gatavs turpināt cīņu. Makarenko, protams, ilgi negaida. Tomēr viņš... Ir labs low kicks. Jā, izskatās, ka Makarenko spēlējās ar Šarako un te. Un gaida pareizo momentu, kad varēs izdarīt savu... Sitien ar roku un nakautēt pretinie. Oi, vēl viens lokiks. Opa! Atsit pretiniekam kāja, pretinieku zemes, otrais knockdowns. Bet tiesa uzreiz liež arī kaut kā. Oi! Smuks sitienis pa korpusā. Trešais nākdāvums izskatās, ka viņš netaisās nemaz turpināt cīņu. Jā, viss. Apstādā tehniskais nakauts. Jo pirmajā raundā redzējāt Šarako sekundā izmet dvielu, tātad viss cīņa beigusies. Bet tūlītēm jāsagaida ir oficiālais tiesnešu paziņojums. Lai arī mēs zinām, kurš uzvarējis, bet nu tomēr noteikumi noteikumu un tiem paziņos ir... Dāmas un kungi, pirmajā raundā ar tehnisko nokautu vinnēja Staņislavs Makarenko, Latvija, Rīga. Aplausus, Lūdzu!
Neliels komentētājs, pasākuma vadītājs pasteidzās pirms tiesas pacēlas roku, jo nu, paziņa uzvarētāji, bet nu, es domāju, ka tāpat vēl tiesnes pacēlas roku, un viss būs kārtībā. Viss kā vienākās bez noteikumiem. Lērijas un Jūsovs ir uzvarējis, viņš kaut kā neizskatās baigi apmierināts ar šo cīņu. Kur tu... Es domāju, neviens nebūtu apmierināts tik ātri, vienkārši cīņu, cik zinu, Stanislavs jau nopietni gatavējies cīņai ar Zuļu, bet tā cīņa tika atcelta un pretī, redzinam, aspridzējušais šākos. Rāzinu mērķis jau nozvarētājs ir noskaidots ar tehnisko nokautu uzvarējā sarkanais stūri Stanislavs Makarenko Latvija Rīgā aplausus un ovācijos! Gribu pieminēt, ka ringā tiesā Dmitrijs Savickis arī izbijis sportists, ļoti talantīgs, ļoti pieredzējis, titulēts, bet šobrīd viņš ir pievērsies gan trenēšanai, gan arī tiesāšanai.